Nedēļu pirms lieldienām atminamies palmu svētdienu, jeb latviski sakot pūpolu svētdienu. Un šajā svētdienā atceramies Jēzus triumfālo ieiešanu uz Ezelišu Jeruzalemē. Ļaudis klāja drēbes uz ceļa, sveic ar palmu zariem un sauc Ozjanna, slavēts, kas nāk tā kunga vārdā. Un šajā svētdienā es aicinu, ka varam domāt par pielūksmi, par to, kā mēs varam godināt un slavēt Dievu Tēvu radītāju, un tajā pašā laikā domāt arī par asarām, jo mēs lasām pēc šīs triumfālās ieiešanas, ka Jēzus raudāja. Tātad gavilis un asaras. Par to domāsim šajā svētdienā 9:30 un 11:30, kā klātienē, tā arī attālināti. Visi esiet gaidīti pūpolu svētdienā Mateja baznīcā.